Markus Barlī mums beidzās, būs cita komanda. Ja? Var atklāt, nevar atklāt, kas būs? Nē, vēl atklāt nevar, vēl bišķīt jāpagaidā. Bet ir jau viss kārtībā, ja? Jā, ir viss kārtībā. Vēl noteikti pēdējās tādas saruniņas, bet ir jau līgums ir galdā, vēl tikai nedaudz jāpagaida. Jā, tas status ir tāds, ka tā jaunā komanda, tā, ka dod močus, ja? Moči ir. Mm-hmm. Ar to nebūs problēma. Jā, motocikli ir. Ja? Ko vēl viņi dod? Un ko nedod? Šajā brīdī komanda nodrošinās visu motociklu, tas būs nodrošināts treniņa ekipējums un viss. Par dzelžiem nav jāuztraucās? Par dzelžiem nav jāuztraucās. Un šajā brīdī tas galvenais, kas pašam būs jādara, kas atšķirās no pagaišā līguma, ir tas, ka jānodrošina praktiski viss pārējais. Kas tas ir pārējais? Lidojumi? Lidojumus sacensībām, tāpatās treneriem algas. Cik tev treneri? Dzīvošana. Trenerim man ir braukšanas treneris, kas ir Harijs Everts. Jā, tas paliek, jā? Jā, tas paliek. Okay. Fiziskā sagatavotībā Interes Berkuls. Jā, nu ar Astaru Gujovu kopā, tā jau viņš arī palīdz tev kaut kā kāņas tur uzkačāt. Jā, tieši tā. Jā. Un tagad esmu arī šogad vairāk strādāt ar Oskaru Muižnieku, tieši uz vingrējumiem fizioterapijai. Jā. Tā kā tā komanda ir diezgan liela, jo tas ir tieši Latvijā un Beļģijā vēl ir arī fizioterapeiti, pie kuriem es eju. Osteopāts, tāpatās, dakteri. Nu, saka, ir jāsavāca kāpost. Jā, jāsavāca nauda. Tā ir, jo tas viss prasa līdzekļus, tāpatās, vienkārši dzīvošana.